Projekts par speciālu sociālā centra izveidu bērnu invalīdu atbalstam tika īstenots pirms 5 gadiem. Organizācija piešķīra telpas un darbs varēja sākties. 5 gadi ir pagājuši ļoti intensīvā attīstībā, ļoti lielā steigā, ļoti lielā enerģijas uzplūdumos. Sākās cimdiņš ar 20 bērniem 2011. gadā. Šodien cimdiņam ir 180 klientu. Katru dienu centrs apmeklē apmēram 80 bērnus invalīdus. Centra speciālists sniedz kompleksu rehabilitāciju. Te notiek nodarbības speciālistu vadībā pēc Montessori metodikas, pieejams mūzikas terapeits, tāpat arī ipoterapija. Radošās darbnīcas, ejam uz sportot uz olimpisko centru, ejam uz basēnu. Tas viss ir apaudzēts tā, ka bērniem vairs kādreiz varbūt bija iespēja arī brīvais laiks vienkārši pavadīt, kā gribās pašam. Tagad tā jau ir palikusi tā kā ekstra, ja, ka vairs nav laika vienkārši tāpat pasēdēt, visu laiku ir intensīvs darbiņš. Dacis apmeklē cimdiņu jau 2 gadus, viss sākās tieši ar ipoterapiju. Centra regulārie klienti apmeklē sporta klubu Demora, kura darbības profils ir tieši zirgi. Viņam palīdz, jā, viņš tagad viens pats mierīgi uz zirgi, jā, mēs visu šito gadu, katru trešdienu mēs ejam uz zirgi, jā. Nu, te redzami izmainas, jā? Jā, pilnīgi redzams, jā. Ir ļoti labi redzams rezultāts un man patīk šī sadarbība. A jūs redzat, kādas izmaiņas varbūt notiek arī ar zirgiem, ne tikai ar bērniem? Kā vispār vajag vai nav pamanāms? Droši vien, kad ir, zirgi pierod pie dažādiem jātniekiem un viņi uztver arī invalīdus un viņi tādi paliek mierīgāk, labdabīgāk, nosvērtāk. Cimdiņu jubilējās veica visi, kas līdz šajā gada gaitā ir sadarbojušies ar organizāciju, sniedzot visdažādākā veida atbalstu. Piemēram, mūzikas skolas audzēkņi regulāri uzstājas centrā cimdiņš. Tas jau nekas, ka viņi atšķiras, viņi tādi paši tā kā mēs. Ja. Gan jau, ka kļūst tādi paši, kā mēs. Viņiem ļoti patīk. Aplaudē vienmēr ik reizi uzņem labi. Viņus priecē jebkura mūzika. Mēs arī priecājamies redzēt viens otru. Tā ir vienmēr. Kad šāds centrs tika atvērts, bērnu vecākiem tas kļuva par būtisku atbalstu. Vecāki sajūta, ka vairs nav viena ar savām bēdām, ka ir ļaudis, kas gatavi palīdzēt. Daudziem parādījās brīvais laiks, kamēr bērns centra apmeklēja nodarbības, vecāki varēja veltīt laiku sev. Ļoti tas viss redzams, kā bērni izmainās, kā viņi kontaktē viens savā starpā daudz labāk. Ko viņa varbūt tagad māk darīt, ko nevarēja agrāk darīt pirms cimdiņa? Zīmē, smuki, sarunu valoda attīstās. Kaut kādas muzikālas iemaņas, kas nav bijis agrāk. Bet galvenais tas, ka viņi kolektīvā pierod. Tas ir cimdiņš, kur mēs pulcējamies, kur mēs darbojamies, kur mēs dziedam, dejojam, radam kaut kādus darbiņus, kas patīk arī citiem, kuriem mēs tos dāvinām. Nu, cimdiņš, tas ir tāds mīļš, pūkājums, jā. Tur ir labi. Pasakā, cimdiņš dūrainīts bija tāds, kurā vietas pietika visiem. Dzīvē ir otrādi. Kā saka Sandra Rande Zariņa, cimdiņš plīs pa vīlēm. Ļoti saspiesti mēs esam. Un kamēr veidojām cimdiņu, mūsu mazie bērni ir jau paaugušies, kuriem jau ir 20, dažam labam 25 gadi. Un tas lielākais sapnis, tagad nākošais sapnis jau ir atrast mājas vai paparšināties, kur mēs varētu mēģināt dalīt, jā, kad mazie bērni ir atsevišķās tāpās un lielie virs 18-20 varētu būt tā kā atsevišķās tāpās. Sākot no tikko dzimušiem bērniņiem, jā, līdz 8 gadu, pēc tam no 9 gadu līdz 16, un tad jauniešiem, kur noteikti būtu darbnīcas, tādas darbnīcas, kurās viņi varētu veidot, gatavot kaut ko savām rokām, katrs pēc savām spējām, un ko pēc tam varētu realizēt, jā. Ko varētu pārdot tādā veidā, iegūt līdzekļus. 5 gadu laikā organizācija īstenojas daudzas projekts ar mērķi uzlabot centra darbības kvalitāti un aprīkojumu, piesaistīt jaunas speciālistas. Šobrīd galvenais uzdevums ir atrast jaunas telpas. Artūrs Anšs, Tatjana Saksa-Ganska, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.